Vairākus simtus karavīru no jūrā esošajiem karakuģiem krastā nogādāja jaudīgas amfībijas, kas spēja attīstīt gandrīz vai lidmašīnām līdzīgu ātrumu. Šeit jūras kājnieku vienības sagaidīja otra karavīra grupa, viņu vidū arī Latvijas zemesargi, kur uzdevums bija gādāt par drošību jūras desanta laikā. Mēs parādām savus spējas kaujas laukā, operatīvi no kuģiem jūrā nokļūt krastā. Svarīgi, ka šeit ir starptautiska komanda, mācamies sadarboties. Baltijas jūra iesaistītajiem spēkiem ir labi zināma, un apstākļi šeit nav sarežģīti. Tomēr šodien Kurzemes piekrasti ilgas stundas ietina bieza migla, kuras dēļ mācībās nevarēja izmantot iepriekš paredzētos lidaparātus, kā arī tā ietekmē vairāk karakuģu un amfībiju kustību. Desantēšanās operācija ir ļoti sarežģīta operācija, viņu ir jātrenē, un, jo katrā valstī, kur ir jūra, ūdens, ir savādāka situācija. Latvijas situācija, kā jūs redzat, migla, tas arī dod savējo efektu uz to, un šāda veida parādības arī militārajā jomā un arī operācijās ir jāpārvar, lai sasniegt kaut kādu vēlamu rezultātu. Mācības Baltijas jūrā un Latvijas teritorijā šoreiz rīko Vācija, un tajās piedalās vairāk nekā 3000 karavīru no Baltijas valstīm ASV, Zviedrijas, Dānijas, Norvēģijas, Somijas un Polijas. Iesaistīti arī 30 karakuģi, vairāk zemūdens un 15 gaisa kuģi. Kopā ar amerikāņu partneriem mācīsimies integrēties viņu vienībās un izpildīt dažādas militāras uzdevumus. Mums sagatavotība varbūt ir citādāk nekā amerikāņu partneriem, un šāda veida mācības ir tā iespēja kaut kā vienotā dziesmā vienoties. Vērienīgās mācības turpināsies līdz 24. septembrim gan poligonos, gan Rīgas ostas teritorijā un Kurzemes piekrastē. Tur notiks intensīvu karavīru un militārās tehnikas pārvietošanās, un Nacionālajie bruņotie spēki aicina iedzīvotājus būt saprotošiem pret iespējamām nērtībām un atsevišķu jūras krasta posmu īslaicīgu slēgšanu. Ines Ķester, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.